ir aizmugurē. Man šķiet, ka pēc tam arī bumbiela dos jāgās vārtos, bet nu pēc. Ne? Žatkins, atstāj bumbu Ostrovskim un sitiens tieši Artūra Vaičiļa rokās. Daugavpils rezervis tiem mazliet vēlāk spēles gaitā, domāju, sākumā, ja nebūs nekāda savainojuma, cerams, ka nebūs tur nekāda maiņas arī nenotiks, bet tātad galvenais prekucēts, tā jau teicu, 21. Numurs Ladislavs Kozlovs un 99. Oļegs Malašenoks, un tagad arī varat redzēt, ka Malašenoks spēlē tomēr mazliet tuvāk Čizovu vārtiem nekā Kozlovs, Kozlovs mazliet zemāk, grūti teikt, vai Kozlovam šī pilnā arī... Arī cilvēki, kas ir apkārt Jelgavas futbolam, nu saka, nu kāpēc gan nesalīt viņus atkal blākus. Varam atbest Pāvels izpildīs turstiem. Redz, jā, Petrenko gan drīz tiek līdz citienam, bet nu skatītāji tur Valēri Redzko aicina, lai viņš savāc komandu, lai komandu spēlē, lai atkal spēlē. Feimans krīt un tagad nu, viņa pozīcija uzreiz ošs kā centra aizsargs. Ostrovskis. Un pamāli jāceņš spēlēt jau dabar puļinam. Feimats atkāls. Kozlovs! Atceņš tagad jā! Atceņš atdot momentiņu atpakaļ Malašenokam. Varēja jau sīst Kozlovs, bet gribēja, nu... Atspēlē uz Solovilam. Centriem CMB pirmās piebumbas jūrmalnieko kapteiņas Korbans, tomēr viņš izsit bumbu tieši uz kājas Daugavpils Kosmačovs, Kuklovs Agīnskis. Ostrovskis atstāja bumbu. Jā, rokas izskārtiņš arī būtībā bija svarāk nāca uz maiņu palas tā, gan ļoti retiņš izgāja konkurences vienkārši Valkols sit, blokēt sitienu Gregašens, Žatkins, treneri jau saka, lai viņš iet uz apspēlēšanu. Ostrovskis sitiens, Vācegs, nereiksim to glābi, tā atvēr pēdējiem visam sitienu, Kuklovs Agīnskis sulogumā, Kosmiņš vēl atspēlēja Ostrovskim, Ostrovskis vēl tam vispēc nevajadzētu būt, bet nu, ņemžēl tāds notiek. Ostrovskis labiem alā. Kozlovs šoreiz pēc pēc daudz dziļāk laukuma un negāju viņam līdzi centra aizsargi. Izstāst gan kā Kokins, Eriks Kokins, kur ierasts ir redzēts uģis tie spēlētu starp aizsargiem Grišķenko un Kozlovs varēja rauties arī vērtiņš tūlumā bija herībā. Paspējas pamest bumbu garām aizsargam nepaspējos trausks un Nīderlandes izlases Vārtsvaks Ilsen. Tad bija piesēdzis, bet uz kontroli tā ir, tā ir. Divas reizes pa tālāk sāja pēc pieskāriem. Grišķenko praktiski izdējas par Kasparu Rīksteni. Ergals to neiet pa pārliecinošu savāds bumbu. Uz reāli Ergals turpina iet uz priekšu. Krist celties, bet uz priekšu. Beigās Ostrovskis. Vai tu otru pussezonas vai būtu rezervē, vai vispār spēlēt pirmajā līgā, kad varbūt Pilūkšs tajā startēja. Viņa ir vēl šajā ziņā diezgan pietisīgā. Solovjovu vietā Ostrovskis. Ignatāns, ko treneris arī LSPA. Katrs, ko katrs ir docents Pauls Rubīns, kurš ir tikai mans pirmais treneris, kurš ir pēdējās metēji. Tiešām ļoti aktīvi, vairāk paspēlē bumbu, vairāk kūtrupa, vairāk centra, kas daudzos kreklā. Radevičs, Ostrovskis atpakaļ, tas mums mazurs ļoti norādījums, kā spēlēt, kur spēlēt. Ignatāns, bet šeit viņš būs flangā, labajā flangā. Stāvākajā, bet
mačā Britāros. Jau vairāk kā šajā sezonā esam minējis, ka Daugavas Daugava augumā vidēlāt kaļi Mutānam. Diagonāli, nevajadzim Diagonāli šķidīt, pat kreisi, ka... Jo Rikards aicina spēlēt augstāk aizsardiem. Spēlēt augstāk, jo viņš pie malējiem pat aizsardiem, pretiem malējiem aizsardiem kodiem. Cincāce, kreisajā flangā. Jau Kalniņš iesaistās. Kodās tik daudz spēlētājiem uz sūlaukumu. Tik 18 metrieši varbūt sūlaukumā centrējums, bet par zemi. Ja šodien Daugavpils Daugava cietīs puizņem ātrumu rīdznieku kapteini Savenas piespēlē un ļoti labi bija uzņēmis ātrumu. Labi nospēlē Tomkevičus, saglabā bumbu rīdzniekiem. Un ļoti atsīga piespēlē ar Lašina virzienā, redzam, cik ātri 17. augusts un 7. vakarā atrodamies Daugavā. Atslēdziņu pret Liepājas. Ratkins pastāja bumbu uz Strovskim. 10 minūtes pirmajā puslaikā vismās. Un viss otrais puslaiks priekšā. Un viss var notikt. Cīdu piespēlē Erikam Korkinam, paskatīsimies, ko nekārt. Viņš izvēlējās pozīciju, bija aizmugurē. Un šo bija ļoti centrē. Un tomēr nonāk līdz sīdienam, bet tas bloķēts. Un šobrīd Daugavpils Daugava milzīgiem spēkiem var doties uzbrukumā. Tur ļoti labu ātrumu pa labo flangu uzņem Pāvils Astrovskis. Laba piespēle Jevgenijs. Cīnie bumbu. Ar Lašinu nesanāca riktīgi uzsver bumbu, bet te jau pārtver bumbu Astrovskis. Nostrādē Ņerugals. Šobrīd Daugavpils Daugava lūkos iesaistīties savā uzbrukumā. Ar Lašins labajā pusē. Atgādināšu, ka šīs dienas spēle tiesā. Galvenais tiesnesis Andris Treivenis, FIFA kategorija Kūrīga. Viņam asistē līnija tiesneši Karls Kūriņš, otrā kategorija Rīga. Un Jevgenijs Vasjukovs nacionālā kategorija Rīga. Spēles 4. Neizstasis Niklās Lācis, kas gada pirmajā pusē pārstāvē Baltkrievijas klubu Minsk. Kuras sastāvā? Ar Rapitenko būtu uz labo flango, Astrovskis atspēlē. Un ļoti tuvu porta portālā latvijasportacentrs.com. Aicam, mēs nāk viņam apspēlēt Astrovskis.